Es arī esmu priecīga, ka es savā jaunībā esmu apgūlis aušanu kā tādu, jo man ir arī pamatdarbs. Es esmu Rīgas Tehniskās universitātes pētniece, bet man vienmēr aušana ir bijusi sirds lieta, kas man dod tādu gandarījumu. Balto segu. Nu, praktiski nāca tā segu izstāde, un bija man iekārtots audums, kas ir četrnīšu drellis. Un tad to rakstas jaudu, un tur es uzaudu segu. Bet ja mēs runājam par to, ka tās segas ir kā veltījums tiem cilvēkiem, kas ir cīnījušies par Latviju. Jo mans vecais tēvs bija arī latviešu strēlnieks. Es arī pēc savas būtības esmu cīnītājs. Visiem mums svētkos es novēlu būt Latvijas cienīgiem.